Atgriežamies tieši ēterā Mārupes pamatskolā, kurā joprojām turpinās aviācijas futbola turnīrs. Un pie manim Randžeja SMARTLYNX komandas viens no spēlētājiem, kurš ļoti veiksmīgi guva vārtus. Uzvar gan nesanāca, bet no vārts iesit. Nu, kas varbūt šodien pietrūkums? Es domāju, tas ir acim redzot, visi redzē, ka mums ir tikai 6 cilvēki, un tas ļoti daudz ko nosaka šajā gadījumā. Visiem 9-10 mums ir 6. Nu, kā jūs tā 6? Nu, tā ir. Citi neatnaca, kas salūza kāju. Daudz trenējamies un daudz traumas. Jā, bet nu, šis noteikti nav pēdējais turnīrs, tā ka mēs arī gan jau, ka tiksimies. Vēl jau ir spēle, vēl noteikti jums vismaz vienu spēle baložos. Nu, tā kad es novēlu jums tikai vēl vienu uzvaru, jā, kādu skaistu vārdu, un tad tiekamies. Jā, paldies. Mēs atgriežamies atpakaļ zālē, kur noritēs šobrīd ļoti svarīga spēle starp Habeš Europa un Elis Gāsu Kaišīf, lai noskaidrotu šīs apašgrupas līderu komandu.